Pārstrāde nav nekas neierasts, tāda ir katru gadu. Neierasti, ka tā jau šobrīd ir stacionāro pakalpojumu sekšanā, secina Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Mēs nevaram atļauties uzņemties risku, piemēram, pārstrādāt un absorbēt, neseņemot līdzekļus, jā, absorbēt šo zaudējumus. Daugavpils reģionālā slimnīca nevar atļauties pārstrādi apmaksāt par pašu brīvajiem līdzekļiem, jo tādu nav. Gadu te sāk ar 5 miljonu eiro vērtiem zaudējumiem. Tie ir parādu piegādātājiem. Mēnesī parādu izdodas samazināt vidēji par 200 līdz 300 tūkstošiem eiro. Lai līdzekļi savā maciņā nebūtu jāmeklē vēl arī pārstrādes nozagšanai, vasarā šeit varētu samazināt atsevišķu pakalpojumu pieejamību. Pacientiem nāksies gaidīt ilgāk rindās. Mūsu gadījumā, kur lielas pārstrādes, tā ir invazīvā kardioloģija, uroloģija, LOR. Daugavpils pacientiem tas ir ļoti sāpīgi. Alternatīva ir pacientiem maksāt pašiem. Pacientiem palīdzība vajag, viņi ir gatavi, un tad pacientiem jābūt, palīdzība būs jāmaksā. Tas ir vienīgais pašreiz ceļš, uz ko mēs varam iet. Ja mēs runājam par ambulatoriem pakalpojumiem, tur jau tā pati pacienti jau tagad maksā 50% valsts nosedz no visiem, un 50% pacienti samaksā. Tā kā, nu, tad šī proporcija visdrīzāk kaut kādā brīdī atkal šajā gadā paliks lielāka. Veselības ministrijā un Nacionālajā veselības dienestā apgalvo, ka slimnīcas nobežījušās ir pāragri. Pārstrādes datus analizē, apritot pusgadam, bet slimnīcas tik tiešām ir aicinātas pārstrādi neveidot. Šogad tā situācija ir atšķirīga, ņemot vērā, ka nozarī ir piešķirts papildus finansējums, kurš tiek sadalīts pakāpeniski atbilstoši visiem veicamajiem reformam, un uz gada beigam šoreiz mēs indikatīvi neredzam iespējas, ka varētu būt piešķirts vēl papildus finansējums. Vēl šonedēļ slimnīcu neizpratni radīja 1,6 miljonu eiro izņemšana no finansējuma, kas paredzēts neatliekamās palīdzības nodrošināšanai stacionārajās ārstniecības iestādēs. To novirzīs kapacitātes celšanai Nacionālā veselības dienestā un veselības ministrijā. Dinieja Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.